Vasarīgam rītam, un šis pavisam noteikti. Piedien arī vasarīga mūzika, tāpēc pēdējā raidījuma pusstundā, kad ierasti piedāvājam arī kādas muzikālas jaunumas, šorīt mums ir iespēja pastāstīt un iepazīt kādu vasarīgu dziesmu ar nosaukumu Kamēr pilsēta guļ. Tās autore un izpildītāja ir Elizabete Gaile, kur arī gatavojas rudenī iesildīt grupas Astronautu koncertu arēnā Rīga. Un šorīt Elizabete ir mūsu studijā. Jā. Ne tikai. Labrīt. Mēs nespējam iepazīties nemaz laicīgi. Jā. Arturas Burka, jā. Protams, kaut kā viskais, manprāt. Jā. Par rudens koncertiem mums arī būs jāprunā, bet tiešām šādā vasarīgā rītā galīgi negribas ar rudeni sākt. Sāksim ar to, kas virmu apkārt. Vai, nezinu, vai pilsēta guļ joprojām? Šonakt man šķiet negulēja, ne? Nemaz. Nu, mēs tikko redzējām, ka šonakt temperatūra bija 25 grādi, un es padomāju, wow, nu... Šonakt pilsēta tiešām negulēja un prieks, kad vismaz mums ir tās dažas siltās dienas, bet šis stāsts ir par tām sajūtām, kuras piedzīvo, kamēr pilsēta guļ un piedzīvo ar kādu īpašu cilvēku. Un jāsaka, ka šī noteikti ir viena no tādām pirmajām manām mīlestības un siltajām dziesmām, jo visas iepriekšējās dziesmas, tai skaitā Mieriela, ir bijušas par ilgām un par gaidām, tad no šis ir stāsts kaut kas svaigs un citādāks. Kaut kā no drūmuma, no kurienes impulsiņš nāca kaut kam tādam jaunam. Uz gaišo. Jā, nu, šai dziesmai impulses, protams, es rakstu savas dziesmas par pašas piedzīvotajām emocijām un sajūtām, un dzīve jau ir tā, kas rada un veido šos impulsus, un tā arī radās šī dziesma. Vai tur ir kaut kāda sadarbība ar producentu arī loma un nozīme, ka tam kāda šī dziesma beigās iznāca? Jā, šajā dziesmā, šo dziesmu es uzrakstīju mājās pie klavierēm, kā jau parasti man, šīs dziesmas man top, un tad kopā ar producentu Arne Račinski, kurš bija arī Miera ielas producents, mēs šo dziesmu attīstījām un novedām līdz tam, kā viņa skan šobrīd. Viņš ir arī dziesmas līdzautārs, par ko paldies arī Arnim. Vienmēr liels prieks sastrādāties ar viņu un prieks arī par šo rezultātu. Ja runājam kopumā par to skatuvisko darbību, droši vien kādam tavs vārds ir atmiņā no Supernovas pirms 4 gadiem, kādam no Pozitīvas pagājušajā gadā, kā teiktu, tā līkne ir visu laiku augšup ejoša? Grūti teikt, protams, ka bija pandēmija un tas ļoti ietekmē koncertu darbību un daudz, kas arī tik apstādināts, bet man liekas, ka ja iekšā ir tā sajūta, ka ļoti, ļoti gribas iet uz priekšu un darīt, tad arī tā augšupēja ir. Viņa varbūt nav ļoti strauja, bet viņa ir lēnām un tas ir, man liekas, pats svarīgākais. Tāpēc galvenais ir darīt un tad jau viss notiks. Mēs no tādiem spilgtiem pieturas punktiem būs 3. novembris, jā, cik es saprotu, kad būs tavs koncerts arēnā Rīga, nu tur Astronauta, tur pēc tam atnāks vēl, jā, droši vien. Bet to var pagriezt arī pretē, jā, par to iesildīšanu. Kā šis elements salikās, ka nu, tu būsi tur? Jā, šis ir noteikti, tā būs noteikti lielākā skatuve man līdz šim, par ko es esmu ļoti arī priecīga. Tas sanāca ļoti interesanti, jo mēs ar Māru bijām kaut kad runājušas par šo iespēju, ka varbūt tas varētu kaut kā notikt, bet ļoti interesanti tas notika, jo es gāju pa galeriju Rīgu un es satiku nejauši Māru. Viņa man saka, ka viņa ir izlādējis telefons, ka viņai ātri vajag uzfilmēt video. Viņa sāk filmēt to video un tajā video laikā es tā kā pāju malā, viņa sāk filmēt un viņa man sāk viņa sāk stāstīt, ka jau nejauši satieku Elizabeti, un tad es viņai uzjautāšu, vai tu nāksi ar mums uz arēnu, un visas šīs emocijas ir iefilmētas un ļoti īstas, un tas bija ļoti, ļoti tāds skaists brīdis. Jā, paldies Mārai un grupai Astronauti par šo iespēju, jo man ļoti, ļoti patīk tas, ko viņi dara, un tas, kā viņi dara. Vēl laiciņš nobriest līdz rudenim pavisam noteikti. Pavisam bet šobrīd noteikti. Mēs atpakaļ vasarā atliksim, un kamēr pilsēta. Gribas teikt neguļ, bet nu kamēr guļ, jā, tomēr. Tad nu, saīsinātā speciāli priekš mums akustiskā versija jā. Šobrīd, lūdzu. Bez vārdiem, tā sajūta, ko dod
celsies un pamodīsies rīts. Un apsolītu vari, šis nebeigsies tik drīz. Bez vārdiem sajust varu, stāsts šis ir īsts. Turi manu roku, esi